Meitene 19 gadi, kas ir profesionāli basketbolisti, mums mēneši guvis traumu basketbola spēles laikā, sarāvis sev priekšējo krustnesko saiti, ceļlocītavē, un izpēc, ka arī plēsus iekšējo menisku. Un mēs atjaunosim to krustnesko saiti un skatīsimies, ko darīt ar meniski, vai nu piešūt atpakaļ viņiem, ja brīziņiem palkāt ar bojā to daļu. Šeit puisim pusgadu atpakaļ bijis ir operācija atjaunot priekšējā krustniskā saite. Pat labāk rezultāts ir ļoti labs. Var teikt, ka cēls ir atkal stabils. Mēs paskatāmies, ja viņš vispār nemaz nekustās. Ja, teiksim, pirms operācijas viņš ļoti izteikti staigāja turpu šurpu un gāja ārā no vietas. Varbūt no trūkumiem var pieminēt to, ka vajadzīga ārstniskā vingrošana, turpināt ārstnisko vingrošanu, jo šeit muskuls ir salīdzinoši švakāks un vājāks nekā otrai kājai, bet to visu var atgūt. Galvenais ir tas, ka cēls atkal ir stabils un cilvēks var nodarboties ar sportu.